Piektās klases otrais uzdevums. 24 stāvu mājā ir lifts, kuram ir divas pogas. Nospiežot vienu pogu, tas paceļas, ja iespējams, 17 stāvus uz augšu. Nospiežot otru, nolaižas 8 stāvus uz leju, ja iespējams. Noskaidro, no kura stāva ar šo liftu var nokļūt uz jebkuru citu stāvu šajā mājā. Un lifts nevar uzbraukt augstāk par 24. Stāvu un zemāk par 1. Stāvu. Tātad situācija mums ir saprotama. Mums jāatrod, no kura stāva ar liftu var nokļūt uz jebkuru citu stāvu. Un turklāt šai mājai nav ne bēniņu, ne pagraba, viņai ir tikai šie stāvi no 1 līdz 24. Un sāksim ar to, ka pieņemsim, ka vispār tāds stāvs, no kura var nokļūt uz jebkuru citu stāvu, eksistē. Uzzīmēsim tātad bumbulīti. Šeit ir kaut kāds stāvs, kuram piešķirsim apzīmējumu A, un no viņa izdarot tur vienu vai vairākus pārbraucienus, spaidot tās divas pogas, var nonākt dažādos citos stāvos, un izrādās tā, ka var nonākt visos pārējos, tātad 23 stāvos, izejot no šī sākotnējā. Nu, un šeit ir vispār divas dažādas iespējas. Var gadīties, ka šajā stāvā A pašā neno kurienes nevar nokļūt. Tātad neviena bultiņa ienākošā viņā neeksistē. Otrkārt, varētu gadīties, ka eksistē kaut kur te tāds stāvs B, no kurienes var iebraukt un var atkal atgriezties stāvā A atpakaļ. Nu, šādā gadījumā, ja mums būtu šī otra situācija, tad mums tādi stāvi, no kuriem var nonākt uz jebkuru citu, būtu vairāki, jo tad mums arī ne tikai no A varētu aizbraukt uz jebkuru citu, bet arī no kaut kāda cita stāva B varētu aizbraukt vispirms uz A un pēc tam arī uz jebkuru citu. Nu, tad šim uzdevumam būtu vairāki atrisinājumi. Tā kad vispār varētu gadīties, ka viņam nav neviena atrisinājuma, tas nozīmē, ka uzdevuma autori mūs ir apmānījuši. Tas ir, jā, nav atrisinājumu. Nulle atrisinājumu. Varētu gadīties, ka ir viens atrisinājums. Ja ir viens atrisinājums, tad tas stāvs A ir tāds, kurā iebraukt neno kurienes nevar. Vai nu arī ir viņā iebraukt vār no kaut kāda cita stāva, un tad šim uzdevumam ir vairāki atrisinājumi. Nu, divi vai trīs, nezinu, tur tad būtu vairāki atrisinājumi. Vairāki atrisinājumi. Nu, un skatīsimies, ko mums autori piedāvā. Nu, droši vien, ja mums jautā, no kura stāva var nokļūt uz jebkuru citu stāvu, viņi mums it kā grib pateikt priekšā, ka šim uzdevumam varētu būt viens atrisinājums. Bet, nu, ja mums nesanāks, mēs droši vien aplūkosim arī tos pārējos divus gadījumus. Tātad apskatīsimies, kas notiek, ja mums ir šāds stāvs A, no kurā nevien, vai mēs varam atrast vispār tādu stāvu A, kurā ne no viena cita stāva nevar iekļūt. Tātad, ja mēs esam izvēlējušies šo te gadījumu, ka ja uzdevumam ir viens atrisinājums, tad no šeienas mēs ar tādu metodi, kas saucās iespēju atmešana, mēs tātad atmetam visas nederīgās iespējas, mums sanāk, ka šajā vienīgajā atrisinājumā, tajā stāvā A, mums no šeienas uzreiz izriet, ka stāvā A nevar iebraukt. Iebraukt. Vai mums tāds stāvs eksistēs, kurā nevar iebraukt? Nu, mēs varam pārbaudīt, ka ja mēs aplūkosim stāvus no 18 uz augšu, no 18 līdz 24, tad šajos stāvos iebraukt var. Piemēram, no stāva 1 var uzbraukt uzreiz uz 18, pa 17 uz augšu, nu, un no otrā uz 19, un tā tālāk, un no 8, bet no 7. Stāva var aizbraukt uz 24. Tātad no 18. Uz 24. Iekļūt var. Tos mēs uzreiz atmetam, jo mēs zinām, kas tajā meklējamajā stāvā A nevar iebraukt. Nu, un analoģiski, atkal, kurā var iebraukt braucot uz leju? Ja mēs no 24. Brauksim uz leju, pa 8. Uz leju mēs iekļūsim 16. Stāvā, nu, no 23. Uz 15. Varam aizkļūt, uz 14. Un tā tālāk, un no, visbeidzot, no tā paša
9. mēs varam atbraukt uz 1. stāvu. Tātad šie stāvi mums no 1. līdz 16. mums arī neder. Un no 18. līdz 24. arī neder, jo visos viņos var iebraukt. Bet ir viens tāds jocīgs stāvs, 17. kurā iebraukt ne no kurienes nevar. Tātad braukt uz augšu nesanāk, jo tad būtu no 0. stāva jābrauc pa 17 uz augšu, 0. stāva mums nav. Vai no arī, ja mēs uz leju gribētu braukt, būtu no kaut kāda 25. jāskaita 8 nost, lai nonāktu 17. Līdz ar to, tas 17. stāvs ir tiešām tāds unikāls, kā mums šajā zīmējumā ir uzrādīts, tāds, kurā ne no kurienes citurienes iekļūt neizdosies. Nu, un tagad mums atlicis pārbaudīt, vai tas tiešām ir tas vienīgais atrisinājums, jo tie pārējie tad, acīm redzot, ir tādi, kuros iebraukt var. Nu, un uz augšu mēs varam braukt tikai tad, ja mēs atrodamies, ja mēs varam 17 pieskaitīt, un tā to var izdarīt līdz 7. apmēram. Un uz leju mēs varam nobraukt sākot no 9. Tātad no šitiem mums jābrauc uz leju un no pirmajiem 7. jābrauc uz augšu. Tagad, ja mēs braucam tagad uz leju, mēs no 17. uzreiz nonākam uz 9. No 9. mēs nonākam uz 1. Tālāk no 1. mēs varam tikt pa 17. uz augšu uz 18. No 18. varam braukt uz leju uz 10. No 10. uz 2. No 2. varam atkal tikt uz augšu uz 19. Nu un tad sazīmējot visus punktiņus, mēs ātri atradīsim, kā varam tikt arī uz 20., 12. un 4. Tāpat varam tikt uz 21. uz 13. un uz 5. arī 22. 14. un 6. Visbeidzot no 6. uz 23. atpakaļ uz 15. pa 8. uz leju, vēl par 8. uz leju uz 7. un no 7. varam aizbraukt uz 24. tad no 24. uz 16. un no 16. uz 8. Un 8. stāvs ir savukārt tāds, no kura ne uz ko citu nevar aizbraukt. Jā, mēģināsim braukt pa 8 uz leju, mums nesanāks, un 17 uz augšu arī nesanāks. Tātad šis ir tas punkts, kur lifta ceļojums beidzas. Tātad mēs konstatējam, ka no 17. stāva tik tiešām var aizbraukt uz jebkuru citu. Nu un mums šis pieņēmums, ka uzdevumam ir tikai viens atrisinājums, attaisnojās, jo šajā 17. stāvā tiešām ne no kurienes citurienes iekļūt nevar, un no viņa savukārt var aizkļūt uz jebkuru citu.